Re, viss ēters ir te! Gadu mija nesīs pārmaiņas valsts autoceļu būvē un uzturēšanā. Turpmāk autoceļu uzturēšanu nenodrošinās valsts uzņēmums Latvijas autoceļu uzturētājs, bet pienākumus varēs uzņemties privātie uzņēmumi, piedaloties konkursā. Šorīt raidījumā Rīta panorāma sacīja Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Lazdovskis. Atskatoties uz šogad paveikto, esot izdevies samazināt slikto un ļoti slikto reģionālo autoceļu skaitu par 10%, atjaunojot ap 1000 kilometru. Nākamgad gan būs pieejams mazāks finansējums – ap 280 miljoniem eiro. Šogad tie bija 320 miljoni. Latvijas valsts ceļu priekšsēdētājs sacīja, ka tiek pārbaudīti arī visi tilti, arī tie, kuri nav uzņēmumu atbildībā. Tie, kas atzīti par bīstamiem, ir slēgti. Mēs iesaistamies šo pašvaldību ceļu uzraudzībā, proti mēs apsekojam arī katru pašvaldības tiltu, jāatzīst gan, ka tikai vizuāli, jo tādu tiltu ir pietiekam daudz, un arī darām zinām pašvaldībai mūsu viedokli, protams, kad vienmēr tās lietas atdurās par pieejamo finansējumu, bet tas, kas, manuprāt, ir svarīgi, ka šai problēmai ir pievērsta uzmanība, un vienmēr pašvaldību politiķiem būs jādomā, vai mēs investējam kādā skaistā sabiedrībai ātri saprotamā objektā vai remontējam tīlu.